Je vais vous raconter l'histoire du mange-glace. Būs stāsts par ledus grauzēju. Une histoire imaginée. Une histoire imaginée. Une histoire illustrée par ma grande sœur. Tādu šo pasaku atcerēs viņa vecākā māsa Mado Seife. Il est une légende apportée par le vent. Une histoire que racontent les anciens le soir au coin des feux. Ir kāda leģenda, ko atnesis vējš, kāds stāsts, ko vakaros pie uguns stāsta veci ļaudis. Une fois, dans le grand nord, une tribu de chasseurs qui vivaient du fruit de leur chasse. Reiz tālu ziemeļos dzīvoja kāda mednieku cilts, kas pārtika tikai no tā, ko paši nomedīja. Les hommes partaient de longues journées. Dans le froid, dans la neige et dans la glace. Les hommes partaient de longues journées pour ramener des phoques, des renards blancs et parfois même des grands ours. Vīdi visas dienas pavadīja medījot, sniegā, augstumā, ledu, lai nestu mājās roņus, lapsas, baltās lapsas un arī reizēm lielos lāčus. Un jour, fatigué d'aller si loin, de quoi habiller et de quoi nourrir les leurs. Les chasseurs se réunirent et décidèrent ensemble de libérer le mange-glace. Kādu dienu noguruši no tā, ka ir jādodas tik tālu, lai sameklētu bārību un apģērbu, ar ko apgādāt savējos savas ģimenes, mednieki sanāca kopā un nolēma atbrīvot ledus grauzēju. Cette nuit-là, le sorcier du clan invoqua la mer. Par des gestes et des paroles magiques. Ainsi s'éveilla le mange-glace. Tajā naktī dzimtas ragana ar maģisku žestu un dažādu vārdu palīdzību izsauca radību, un tā viņi uzmodināja ledus grauzēju. Aussitôt libéré, il rogna la glace aux alentours, rongea les plaines givrées, puis croqua la banquise, morceau par morceau. Kolīdz viņš bija atbrīvots, viņš sāka grauzt ledu visā apkārtnē, visās ledēnajās ielajās. Viņš grauza peldošo ledus gabalu kumosu pa kumosam. La chasse fut bonne et
mange-glace croquait la banquise. Les animaux se rapprochaient du centre des terres. Pirmajās dienās medības bija labi izdevušās un daudz vieglākas. Tā kā ledusgrauzējs grauza ledus gabalu, dzīvnieki arvien vairāk pietuvojās zemes centram. Bientôt, on ne compta plus les bons repas. Les femmes possédaient chacune 5 manteaux en peau de bête. Les enfants, des parures d'os sculptés. Tous étaient heureux, confiants et joyeux. Pendant ce temps, le mange-glace continuait son œuvre. Il croquait. Drīz vien iedzīvotājiem laba maltīte bija kļuvusi par ikdienu. Katrai sievai bija 5 dzīvnieku ādas meiteļi, un bērniem bija no kaula cirstas greznumlietas. Visi bija laimīgi, apmierināti un priecīgi. Tomēr pa to laiku ledusgrauzējs turpināja savu darbiņu. Viņš grauza un grauza. Les saisons passaient. Et attraper les animaux devenait chaque jour plus sain. La vie est enfin facile, se réjouissaient les hommes. Et le mange-glace croquait. Gada laika nomainījās, un ķert dzīvniekus kļuva aizvien vieglāk un vieglāk. Tīri priecājās, beidzot dzīve mums ir viegla, taču ledusgrauzējs tikai turpināja graust. Oh, les hommes se réveillaient, surpris. Tout autour d'eux, les animaux du Grand Nord se tenaient les uns serrés contre les autres. Kādu rītu nometnes vīri pamodās pārsteigti. Viņiem visapkārt bija sastājušies zvēri no tāliem ziemeļiem, saspiedušies cieši cits pret citu. On entendait toujours le mange-glace croquer. Et tout autour s'étendait l'océan. Vēl joprojām visu laiku varēja dzirdēt, kā ledusgrauzējs turpina graust un graust, un visapkārt pletās tikai okeāns. Nograuza visu. N'ayant plus le choix, ils s'agglutinèrent sur ce qui restait de banquiers. Les hommes grimpant sur les animaux grimpant sur les hommes, jusqu'à créer une montagne. Tad pienāca nakts. Tā kā viņiem vairs nebija citas izvēles, viņi visi sapulcējās uz tā mazā gabaliņa, kas bija palicis pāri no peldošā ledus gabala. Cilvēki bija uzrāpušies uz dzīvniekiem, dzīvnieki uzrāpušies uz cilvēkiem, un visi kopā viņi veidoja tādu kā lielu kalnu. Et on entendait toujours
l'affreux crissement des dents du mange-glace. Un visi vēl joprojām dzirdēja ledusgrauzēju briesmīgo zobu krakšķēšanu. La vieille du